jā, tad kā mēs visi gan jau noteikti zinām, tad jā, publiskā daļa, ko izmanto visi iedzīvotāji, ir Geolatvija LV sadaļa plānošanas dokumenti. Un ir tā, ka es gribētu un aicināt, varbūt, jā, mums varbūt tas tik labi neiet ar to prezentēšanu vai nodošanu iedzīvotājiem to, kā tad mēs aicinām jūs vairāk būt kā tādiem vēstnešiem, kas tālāk nodod sabiedrībai, kur un kā to izmantot, un tas šādā veidā arī jums iespējams dod daudz kaut kādu kā pašvaldības speciālistiem noņemtu slogu un resursus saistībā ar to, ka daudzas lietas paši iedzīvotāji var apskatīt. Un tur ir svarīgi varbūt zināt tikai tādas pāris lietas, kā to darīt. Un attiecīgi, tad, kad mēs pirms gadu pārbūvējām Geolatvija LV, mēs mazliet arī mainījām konceptu, kā to lietot, ja tas sākotnēji tas viss tika balstīts vairāk uz pašiem plānotājiem un daudz lietas viņi paši tur arī varēja redzēt, tad šajā gadījumā mēs sākām domāt tieši no tādā iedzīvotāja perspektīvas vairāk un tāpēc varbūt ir kaut kādas funkcijas, kas varētu vairs plānotājiem tik ļoti nepatikt, bet tās mēs arī bišķiņ esam labojuši, par to bišķiņ vēlāk, un gan arī un vairāk iet tam domāt, iejusties iekāptajā iedzīvotāju kurpēs, lai gan teritorijas attīstības plānošanas process ir ļoti sarežģīts un vispār, un tad tu vari tikai domāt tajā virzienā visu laiku iet un iet, kā tomēr to procesu bišķiņ padarīt vienkāršāku. Un tur tas konceptuāli ir, mēs balstamies uz divām lielām lietām, un tas ir tas, kā, manuprāt, vajadzētu arī to stāstīt iedzīvotājiem. Mēs līdz gada beigām ir plānots arī visādas lietas, arī Geolatvijā uzlabot, to es arī izstāstīšu. Un viena no tādām ir, ka mēs plānojam, šeit būs tā kā saite, bet paša informācija tiks izvietot visdrīzāk varam mājaslapā, restīvi mēģināt vieglā valodā, nezinu, uz vienas A4 lapas, tā kā daudzumā, tiksim, salikt to pamat informāciju, kas tad būtu jāzina, gandrīz ne jebkuram iedzīvotājiem, bet tiem, kam ir ar kādā veidā saistība ar to. Tātad, un tās ir divas lietas. Tad viena ir tas, ka mums jāzina atļautu izmantošanu, teritorijas atļautu izmantošanu un kā to noteikt vieglāk izmantojot Geolatvija LV, un otra lieta ir sabiedrības līdzdalība. Un tas ir tie divi tādi pīlāri, uz kā mēs tad balstamies un kā vajadzētu, manuprāt, arī lietot Geolatvija LV. Tad pirmais teritorijas atļautā izmantošana, tur ir doma, ka bieži vien mēs varbūt kļūdamies sakot, kad iedzīvotājiem varbūt tur jāiet meklēt kaut kādi dokumenti un jāsaprot to atšķirību, varbūt lokāla plānums, detāla plānums, teritorijas plānums un tā. Tad šajā gadījumā mēs vairāk sakam, ja Geolatvija LV nekādus dokumentus nemeklē, vienkārši atrod vietu, par kur tev ir interesi. Un tā meklēšana mums ir vienkārši, vai mēs zinām, kur tā vieta atrodas kartē, attiecīgi, ja mēs vēlamies kaut ko iegādāties kādu vai kaut ko plānam attīstīt, tam līdzīgi savu īpašumu, tad vai zinām vietu kartē, vai arī mēs šeit uzreiz lielā meklētāja logā ievedam adresi vai kādas apzīmējumu. Es varu parādīt, nodemonstrēt tieši, man liekas, ar kādas apzīmējumu. Piemēram, ievedam kādas apzīmējumu, mēs uzreiz varam izvēlēties, piespiežam un uzreiz ļoti ātri nokļūstam uz to vietu, kas mums interesē. Un viss, kas mums ir jādara, ir jāieklikšķina kartē. Tad tas sāks, mēs gribam noskaidrot par vietu, mēs atrodam vietu un noklikšķinam kartē. Tas ir tas, kā būtu jāstāst, manuprāt, iedzīvotājiem. Un tad ir mūsu pusē, mēs daudzas lietas, kā mēs domājam, tas ir tas loks, kas ir teritorijas izmantošana, vispirms teritorijas atļautu izmantošana jāpārsauc vai uzliksim mēs tā tulprim. Tā doma ir tāda, ka šeit mēs ļoti piestrādājām, lai tā kā to ļoti koncentrēti īsi pateiktu, kāda ir tā atļautā izmantošana. Un tad atšķirībā
ļoti daudziem visiem citiem karšu pārlūkiem, kas ir internetā, kur GeoRig vai LVM Geo un daudzi citi, viņiem tas princips parasti ir ļoti vienkārši, kad kāda datu slāņa ir pieslēgta, tādu viņus arī tā kā identificē. Un mūsu gadījumā tas stāsts ir daudz komplicētāks, ka mēs ļoti skatāmies konkrētus slāņus, skatāmies, kāds tur ir status, un tad attiecīgi, ja tur statusā ir teritorijas plānojums, tad rādām vienu, ja ir lokā plānojums, tad ir citu informāciju, ja tur ir kaut kāda kombinācija, skatāmies, kādi tie statusi ir un tam līdzīgi, un tas no tāda veida ir daudz, tas tā kā algoritms kādā veidā tiek būvēts un pasniegts tam iedzīvotājiem šī informācija. Nu jā, un tad sākotnēji mēs uzreiz pasakam, kādi prasības izmantošanai noteikts, kurā plānošanas dokumentā, tad šajā gadījumā ir spēkā esošs tas teritorijas plānojums, kur mēs varam uzbraucot virsū, viņš tā kā iezīmē, mēs redzam, kas tas ir, mēs piespiežot viņu uzreiz varam arī atvērt kreisajā pusē, tad mēs viņu nomainīsim, un mēs uzreiz redzam, šeit viņš arī automāts pasaka, ja ir tikai funkcionāla zonas, tad viņš rāda tikai funkcionāla zonējums, ja ir ar tīni, tad viņš rāda un attiecīgi tad arī braucot virsū mēs varam uzklikšķināt un arī skatīties. Visas, kas ir saistīts funkcionāliem tīniem, ka ir apgrūtinātās teritorijas šeit, arī var redzēt, kad viņš ir aktualizēts, jo tur viņu var aktualizēt, piemēram, daudz aizsargos, par to es arī stāstīšu ārpus plānošanas dokumentiem. Piemēram, kaut vai šīs sanitārās aizsargos ap kapsētu, un arī šeit papildus informācija ir vienmēr šeit ir, ja vienīgi jūrā neies, ir zemes vienība, un attiecīgi te ir arī, ja ir ciema teritorija, varbūt es uzreiz kaut kur parādīšu blakus, kur ir kaut kāda varbūt ciems mums. Tad, jā, uzreiz var redzēt, ka ir ciems piņķi. Arī ļoti labi var iezīmēt to robežu, kur tad īsti viņi ir. Tas ir tas, ko, piemēram, PDF kartēs ļoti grūti ir, un tas ir tas, ko vajadzētu aicināt, vai arī, teiksim, teikt to milzīgo atšķirību, kāda ir starp šeit izmantošanu un kāda būtu tas, nezinu, ja mums ir izdrukāta karte pie sienas vai vēl kaut kas. Un patiesībā, ja skatos par tiem baltiem plankumiem, kur ir vecie teritorijas plānojumi, kur nav strukturēti, un tur mēģināt noteikt PDF kartē, atrast to vietu, saprast to apzīmējumu, to krāsu, un pēc tam ir nenormālā, manuprāt, atšķirība starp to, kā ir šajās gadījumos un kā bija vēl dažus gadus atpakaļ un patiesībā vēl dažiem, diezgan daudzām vietām arī Latvijā. Un līdzīgi arī, ja mēs redzam tā visi tur tie plānošana dokumenti un ja trāpam arī tur, kur ir lokāli plānojums, tur uzreiz viņš arī forši pasaka, kad atzīmētajā vietā kartē prasības izmantošanai katrai funkcionālajai noteikts lokāli plānojumi, bet, jāstas arī vispārīgās prasības, kas ir teritorijas plānojumiem, tā kā viņš redz abus, un viņus abus uzreiz var atvērt. Un attiecīgi tad viņš arī rāda, attiecīgi viņš sistēma uzreiz saprot, mēs esam, uzklikšķinājuši vietā, kur ir spēkā lokāli plānojums esoši, viņš uzreiz rāda tās zonas, kas ir no lokāla plānojuma. Un šeit arī uzbraucot var redzēt, ka tas ir lokāla plānojuma noteikts. Un patiesībā vēl vairāk, te var redzēt, ka, piemēram, tas ir ņemts no teritorijas plānojuma tīni, bet tas ir ņemts no lokāla plānojuma. Un te ir apgrūtinātās teritorijas, un arī šeit var redzēt, ka ir nepareizi noteikti sarkanās līnijas. Es nezinu, varbūt uzreiz es netīšām uzķēros, šis ir diezgan daudz. Šī ir viena no tādiem par ģeotelpiskiem datiem runājot, ģeotelpisku datu kļūdu ielādes, kur neviens nav pirms tam pamanījis, uzķēris. Tas diezgan īstenībā radīs problēmas drīzumā gaņā, un es nezinu, ko tur īsti darīt. Tad šajā gadījumā visdrīzāk tas ir augšplādēts kaut kādā CAD formātos, kur ir veidots, ka vizuāli izstāsta visu baigi smuki, bet patiesībā dati īsti nav korekti, tad viņš ir tur, kur ir caurumi, te pa veidu vajadzētu veidoties, viņš ir uzzīmēts apkārt, var redzēt, un šis ir apkārt, un šeit pa vidu ir iekšā, un patiesībā vizuāli izstāsta visu korekti, bet dati ir tādi, ka
tajā brīdī, ja kāds pēc šiem datiem rēķinās, kuriem ir nekustamo īpašumu atlaide, tad kuriem ir sarkanā līnija noteikti, tad šeit ir pateikts, ka ir viss šī teritorija kā viena sarkanā līnija, tā kā apgrūtinājums. Tā kā, jā, par to mēs vēl vēlāk parunāsim. Un tad par visiem ir iespējas, tas ir, ja mēs esam autorizējušies, tad mēs uzreiz varam saņemt papildu informāciju, attiecīgi tā ir tā izziņa, kur atnāk, kur mēs ielasām iekšā pilnīgi visu, kas ir tapī ievadīts, jo vairāk jūs būsiet ievadījuši, jo vairāk plašāk tā informācija būs, un iedzīvotājs būs laimīgāks. To mēs arī nākotnē gan uzlabosim vizuāli, gan arī to papildināsim saturiski, piemēram, ar apgrūtinātām teritorijām, kad saņemsim datus no ATIS, tad tādā ziņā tas ir tāda lieta, ko mēs visu laiku gribēsim saturiski papildināt to pašu izziņu. Un šeit ir arī ļoti svarīgi ir tā, kad mēs ne tikai redzam to, kas ir šobrīd šeit spēkā, bet ka mēs aicinām to iedzīvotāju pievērst uzmanību tam, kad notiek kāda jauna plānošana izstrāde. Šajā gadījumā viņš konstatē, ka te notiek teritorijas plānojuma izstrāde, un tad attiecīgi mēs varam vai nu viņu uzreiz atvērt vaļā, vai visdrīzāk tas, kas šis doma ir vairāk aicinājumu, kad ir saņemt paziņojums par to, ka šis plānošanas dokuments vai nu būs publiskajā apspriešanā, un mēs varēsim iesaistīties tā līdzdarboties tā izstrādē. Un tāpēc arī šeit ir tā podziņa, uzreiz te pat var, divos veidos, viens šeit pieteikties to paziņojumu saņemšanai, vai arī uzspiežot otru pogu šeit kartē. Te arī ar labo pogu arī mēs varam vai nu pieteikties paziņojumu, saņemt izziņu, mērīt. Šis ir tāds shortcutiņš, daudzas lietas, ko mēs varam darīt arī citās vietās redzam, bet šeit ir, ja zini, tad arī ar labo pogu pelē arī visādas citas lietas, kas ir šeit redzams. Tā kā ir vai nu savu šejienu vai šejienu. Un arī tā pieteikšanās paziņojumi mēs arī esam tur piestrādājuši, lai viņi būtu, mums ir intuitīvāk. Un šeit mēs redzam, mēs varam uzreiz tur bišķiņ pārvietot, mēs varam šeit samazināt to rādījus tādā veidā, un to mēs esam šeit mēģinājuši arī tam iedzīvotājiem aprakstīt. Vispār, ko tas nozīmē, kas notiks, ja viņš te pieteiksies, un tad tie pāris soļi, un tur to kartēri, kur var parādīt, kā viņš to var pārnest tā ļoti ērti. To mēs arī uzlabojam, tas iepriekšējais risinājums varbūt nebija tas pats labākais un tā. Un tad to attālumu arī gan šādā veidā ērti likt, gan arī šādā veidā, kā labāk. Un pierakstu pieteikumu. Šajā gadījumā mums paskaidri ir, vai tūltums par to, ka mēs nosauksim, ka mums ir daudz iespējas pieteikties pie daudzām vietām, tam līdzīgi. Un tad mēs tikai piesakām pieteikties, un viss notiek. Un tas ir tas, ko tādā ātrā veidā izstāstam tam iedzīvotājiem tieši par to teritorijas atļauto izmantošanu. Vēlāk parādīšu vēl papildus lietas, ko mēs strādājam. Un tad otra lieta ir, otra lieta ir sabiedrības līdzdalība. Tad arī, lai nebūtu tā, ka mēs bijām vesela čupa vienkārši ar visiem tiem detālplānu, lokālplānu, tos mēs rādam tikai tad, kad mēs piezūmējam, mēs varam redzēt visus tos spēlēks, smuki tie D burtiņi, kuri visi ir detāli plānojumi, un tad vēl piezīmot, mēs jau redzam to robežu, bet, teiksim, mēs šajā gadījumā vairāk gribam uzsvērt uz tiem, kur var līdzdarboties, un tad katrs tas burtiņš, kur ir L vai D vai T, tad attiecīgi ir kāds no plānas dokumentiem, kurš ir publiskajā apspriešanā. Un arī atverot plānošanas dokumentu sarakstu, to mēs arī višķiņ izmainīsim nākamgad, viņš būs redzams uzreiz, kad plānošanas dokuments šobrīd varbūt nav tas intuitīvi, kad jānospiež vēlreiz uz tās sadaļas, lai atvērt vaļā. To mēs automātiski strādām tikai, tur ir uztaisīta tāda secība, kurus dokumentus rāda pirmos, un tad tur šajā gadījumā mēs rādam pirmos, tie, kas ir apspriešanā,
tie ir tā kā šajā gadījumā svarīgāki iedzīvotāji, jo tas ir tas brīdis, kad viņi var ietekmēt šo plānošanas dokumentu saturu, un attiecīgi mēs arī vēl izšķiram to, kad pirmos rāda tos svarīgākos dokumentus, attiecīgi tur teritorijas plānojums, pēc tam lokāla plānojums, detāla plānojums, stratēģijas programmas, man liekas, tādā secībā arī viņi te iet. Es galvas varbūt nepateikšu, bet tur arī ir svarīga tā secība, kādā veidā viņš to dara. Un, un tad atverot vaļā, tad mēs uzreiz jau redzam. Un tas ir tas otrs, kā mēs varam līdzdarboties. Tad šis pietikties paziņojumiem, ko es rādīju, tad redzam visus, kas ir apspriešanā. Mēs reiz ir savies līdz tā formiņa, kur mēs redzam visu informāciju. To es parādīšu. Un ir šī formiņa iesniegt priešlikums. Mēs izskatām šo visu un iesniegt priešlikums, tad arī ir, šeit mēs bišķiņ arī pamainīsim to formiņu, tad ir, kur tad tekstiņš, mēs varam ielikt vai attiecas uz visu plānošanas dokumentus priešlikums, vai tikai uz konkrētu vietu, vai teritoriju iezīmējot. Tā. Un tam līdzīgi. Protams, es neko te neiesniegšu. Neesmu nevienu priekšlikumu vēl iesniedz. Patiesībā, un te arī, to es vēl bišķiņ parādīsim pēc tam, bet kad tur tiklīdz kāds dokuments ir atvērts, tā viņš pie teritorijas izmantošanas rāda to dokumentu, kas ir atvērts. Un tad, attiecīgi, šis ir man rāda to dzējumu. Bet to es arī bišķiņ parādīšu, kā mēs tur izdomājam, jo te arī varētu būt mulsinoša tā situācija, ka no vienas puses ļoti svarīgi rādīt tieši tas, kas šobrīd ir apspriešanā, bet te pašā laikā tikpat ir arī svarīgi zināt, kas ir šobrīd spēkā. Un mums ir risinājums, kurš būs produkcijā līdz kāda beigām. Jo, ko aizvarot ciet, mēs varam. Tad dokumentā esam cieta, viņš uzreiz identificē to, kas ir spēkā esošs. Un tas, ko es ceru, ka es neko... un tas sarežģītākais varbūt tās ir, lai to, piemēram, to izziņu saņemtu vai to paziņojumu saņemtu, tad mums ir jāzina tā lietotāja e-pasts. Un tas nozīmē, ka viņš spiedīs, ja viņš nebūs norādījis e-pasts, viņš teiks, ka nav kam aizsūtīt to izziņu vai tam līdzīgi, tad mums ir mans konts, ja tas vienreiz tas e-pasts jāieveda, un tas, ka vēl viņš ir jāvalidē. Tā kā, lai tu nenorādītu prezidenta e-pastu, tad pēkšņi prezidentam sūta kaut kāds paziņojums vai izziņas. Es nezinu, vai tad kā. Tāpēc tev ir jāapstiprina pirms tam vienu reizi mūžā, tā kā tas savs e-pasts ir tavējais, kam sūti. Tās divas lielas lietas, kā mēs domājam, kā to pasniegt tam iedzīvotājiem. Un tad nākamajā, tad es gribētu parādīt, mēs šobrīd aktīvi strādājam pie izmaiņām, arī Ģeo Latvijā, un daudz tika ņemts vērā tieši dažu, vairāk plānotāju ieteikumu, kur mums rakstīja, un mēs ar dažiem sazinājāmies un tā. Un paši sapratām varbūt kaut kādas lietas, ko vajadzētu citādāk. Un tad līdz gada beigām, ja ātrāk būs arī izmaiņas. Un tad es vienkārši dažas lietas varu parādīt testa vidē, jo mums jau ir daudz ļoti gatavas. Tad viena lieta, kā bija, kad esošajā plānošanas dokumentu sanāk, ir tā kā ļoti daudz vietas aizņem vienā lapā. Te mēs, piemēram, uz manu portīvo datoru redzam tikai 2 sarakstā, un tad tur ļoti jāskrolē, lai tur atrastu. Tad mēs šo izmainījām to, kad pirmkārt vispār samazinājām to laukumu, lai vairāk var redzēt, bet vēl ir papildus tāds pociņi, kur attēlot sarakstu komplektā skatā, un to nospiežot viņš vēl samazina. Tad gan viņš rāda tur vienu rintiņu, un tad ir jāiemācās, piemēram. Bet šis vairāk tādiem profesionāļiem tā kā jums, piemēram, kur jūs iezināsiet, teiksim, to saīsinājumu, kāda varētu būt tur statusiem un tam līdzīgi. Un otra lieta ir, labi, es
ir vēl viena tāda lietiņa, kad sanāk tā, ka teiksim, iedzīvotājiem ir skaidrs, ka ir forši, ka viņš rādās tikai tie dokumenti, kas ir apspriesti, no kur viņš var reāli jau uzreiz ietekmēt, tā kā primāri rādās. Bet, teiksim, pašiem plānošanas dokumentu izstrādātājiem vienmēr bija svarīgi, viņi kaut ko tur nopublicē, viņi grib, iet apstīties publiskā daļā, vai tur viss ir kārtībā, lai tas pēdējais dokuments, kas viņam ir tur visur redzams, un tad ir ļoti grūti viņu tur varbūt uzreiz tā atrast un tam līdzīgi. Tāpēc, un agrāk tā nebija, agrāk tā kārtošanas secība bija tā, ka rāda primāri pirmos tos dokumentus, kuriem nesenāk mainījās status. Tiklīdz kāds sāk izstrādāt, tā viņš parādās tur pirmais, kāds aiziet uz publisku apspriešanu, viņš parādās pirmais, tur kāds tā ir spēkā, viņš uzreiz ir tādā veidā mainās. Un to mēs esam atgriezuši tādā ziņā, ka jums ir tikai jāuzspiež teikt pūziņu, kad ir kārtot dokumentus pēc aktivitātes, un šo nospiežot, viņš uzreiz pamaina secību. Te mēs varam redzēt, kā Roberts te ir taisījis kaut kādus priekš jums, lai šodien parādītu, tad viņi uzsāka jaunu tur kaut kādu lokālu plānumu izstrādi, viņi uzreiz var redzēt, ka šeit ir pirmie. Vai kāds te beidz apspriešanu un tam līdzīgi. Tā kā šī tā secība, kas bija agrāk, tā kā jūs varat ieiet iekšā un uzreiz nomainīt to secību. Jūs varat viņu kompaktāk uztaisīt un dabūt to pašu, kas bija agrāk. Un arī tīri vizuāli mēs daudz lietas bišķiņu uzlabojām, lai ir atbilstoši mūsdienu tādām prasībām, kā izskatās tās, kādas tās pazīmes un tam līdzīgi. Un arī meklēšanas, tas jau šobrīd ir izvērsta meklēšana, kur var pēc plāna uzreiz pašvaldību norādīt, testu vidē nekorektitāti ir pēc statusa, uzreiz, un tad es varēšu parādīt, mums bija doma, piemēram, apspriešanā mums nav īsti forši dokumenti, bet, piemēram, kur apspriešana beigās, tad šeit es parādīšu, mums ir izmaiņas arī, pat tālu aizbrauc, mums jāatrod kādu smuku dokumentu, kuram ir, gan normāli dati. Šitien vēl testvidē mēs bišķiņ taisam, bet jā, tas nozīmē, ja mēs atveram kādu, kas ir apspriešanā, šajā gadījumā mums apspriešana beigusies, tā kā ir atvērts dokuments, un mēs identificējam kartē, tad tas risinājums mums bija tāds, ka mēs primāri uzreiz parādām dokumentu, kas ir atvērts, šajā gadījumā no apspriešanā apspriešana beigusies, uzreiz parādīt status un arī attiecīgi tā konkrētā dokumenta noteikto funkcionālo zonējumu un apgrūtinātās teritorijas, un uzreiz tālāk mēs parādām tas, kas ir spēkā esošs. Nozīmē ļoti ātri var salīdzināt. Tātad plānots ir JC22, un šobrīd spēkā ir JC8, kas ir noteikts tur citā teritorijas plānā. Labi, tur Rīgais ar. Tas tāds interesants gadījums, jā. Jā. Tā kā šis ir tāds foršs izcinājums, kad uzreiz jebkurš varēs redzēt gan to, kas, piemēram, ir atvērtā dokumentā, piemēram, šajā gadījumā tur apspriešanā esošā un spēkā esošā un salīdzināt. Vēl mums nepatika, man nepatika vizuāli bišķiņ tas tā forma, kāda mums izskatās tieši tam atvērtiem dokumentam, un tad mēs tur ar grafisko dizaineris ļoti daudz strādāju un tur komentēju un tam līdzīgi, kā es to gribu redzēt, un tam līdzīgi, tad šis arī ir tā pati forma šobrīd ir vēl uzlabota. Vizuāli kā izskatās un tam līdzīgi, un tur tiks uzlabot, arī šeit, piemēram, šīs dokuments sadaļas tie tekstiņi, kādi ir lēmumi un tam līdzīgi. Tā kā pie šī mēs arī diezgan piestrādājam. Tā. Un pēdējais, kas arī ir ļoti svarīgs, ir, un ko es nevarēšu tagad dzīvajā nodemonstrēt, bet parādīt tieši to dizainu. Mēs strādājam pie responsīvā dizaina, kas nozīmē to, ka sistēma skatās, ar kādu ierīci to atver šo GeoLatvia LV, attiecīgi, vai tas ir dators, vai tas ir mobilais telefons ar mazu ekrānu, un attiecīgi tad viņš piemēro to,
Jo, kā mēs zinām, šobrīd daudz izmanto tieši mobilos telefonus, teiksim, lai kaut ko darītu, un tad attiecīgi šobrīd tur, kur ir kartes un visi tie dokumenti, un tie daudzie logi, viņi ir nepārskatām, nebaudām un grūti izmantojami, tad šobrīd tendence ir nevis taisīt tur aplikācijas visam kam, bet tieši šo responsīvo dizainu, kas nozīmē, ka tā kā pielāgojās tam viedierīcei. Un tad es varu parādīt vienkārši, kā tas mums izskatīsies, jo tur tas mums ir ļoti, ļoti lieli izaicinājumi, attiecīgi saistībā ar to, ka rādīt vienlaicīgi karti un rādīt vienlaicīgi kaut kādu logu, piemēram, visiem tiem planšu dokumentiem, tur ir šausmīgi grūti. Un tāpēc tur bija diezgan liels darbs, mēs daudz tur šo komentējam un tam līdzīgi, un šobrīd ir gatavs dizains, un šobrīd esam sagatavojuši dizainu, tas ir apstiprināts, un tagad mēs strādājam pie paša tā izstrādes, kas arī būs līdz gada beigām. Tad, jā, mums ir tie piekļuvsmības prasības dažādas, kas ir cilvēkiem, kuriem tu izšķirspēj. Šis ir tas, ko es neizstāstīju, bet kas mums arī būs jauna lieta, kad tie iedzīvotāji, kuri atver pirmo reizi, mēs skatāmies, vai no tās IP adreses kādreiz ir iepriekš skatīts GeoLatvu LV, tad tie mēs rādam tādu tā kā ievadu lekciju, bet ievadu kaut kādu lietas, kur mēs pasakam, kādas mums ir sadaļas, un vienā teikumā mums būs jāpasaka, kas ir teritorijas atļautā izmantošana, kas ir, attiecīgi, mums būs jauna sadaļa no nākamā gada līdz budžets, un kas ir ģeoprodukti, kas ir šobrīd. Mēs varēsim skatīt vairāk, tad visdrīzāk mēs aizvedīs uz varam mājaslapu, kur tas ir tas, ko es tikko stāstīju, būs izvērsti aprakstīts. Tad tās lielie tie bloki, tā teritorijas atļautu izmantošanas noteikšana un sabiedrības līdzdalība. Un mēs uzreiz varam iet uz to sadaļu, jo šobrīd kā pirmā sadaļa vienmēr bija teritorijas izmantošana, ja plānošanas dokumenti, un tad attiecīgi nākotnē jau būs būs arī ļoti, ļoti apmeklēta, mūsuprāt, sadaļa līdz budžets, un patiesībā tas mums kā teritorijas attīstības plānotājiem varētu tieši nākt par labu, jo tā būs, tad, manuprāt, arī liela reklāma tai mūsu sadaļai. Tas nozīmē, ka daudz varbūt iepazīst to teritorijas plānošanu caur līdz budžetu. Tā kā nevajag no tā baidīties, un tad attiecīgi sadaļas, kas ir saistīts ar plānošu dokumentiem, tad sanāk tā, kā atverot tos plānošu dokumentus, tad mēs redzam gan kartīti maziņāku, samazināt pa pusekrānu mēs redzam visus tos plānošanas dokumentus, kur mēs tur var scrollēt lejā, un tad atveļot, uzbrauc, un mēs parāda kartē, kur tieši tas ir. Un izvērstā meklēšana, tad atverot konkrēti to plānošu dokumentu vaļā, mēs, protams, šeit kartē vienkārši nav parādīts, bet tad mēs redzam to plānošu dokumentu konkrēti, un tad ir šīs visas sadaļas, kas attiecās uz to plānošu dokumentu. Šeit var redzēt, kā izstāstās sabiedrības līdzdalības tā kā bloks, kur arī mēs tā kā skatāmāk uztaisījām vairāk informācijas uzreiz tās kā redzes, un kā arī par teritorijas izmantošanas loks, arī tad atsevišķa sadaļa, kad, ja mēs klikšķinām kartē, tas, ko es rādīju, pietieties paziņojumu saņemt un saņemt informatīvu izziņu. Tālūk.